Jaunā Baltkrievijas ģenerāla konsula Vladimira Klimova un pilsētas valdības pirmā oficiālā tikšanās sākās ar pilsētas prezentāciju. Vladimirs Klimovs stājās šajā amatā 29. Janvārī, saņemot Latvijas ārlietu ministrijas atbalstu. Klimova kungam šis ir pirmais ārzemju komandējums diplomāta statusā. Iepazīšanās ar pilsētu atstāja patīkamus iespaidus. Savukārt prezentācija sniedza padziļinātu ieskatu Daugavpils vēsturē, pilsētas multikulturālā vidē, kultūrvēsturiskajās vērtībās un tradīcijās, kā arī sociāla-ekonomiskajā situācijā un radīja priekšstatu par attīstības perspektīvām. Klimova kungs atzīmēja, ka tirdzniecība starp Latviju un Baltkrieviju tiek būvēta uz pragmatiskiem pamatiem, tāpēc valstu ciešās sadarbības uzturēšana ir viņu pienākums. Domas priekšsēdētājs Jānis Laišplēsis norādīja, ka Daugavpili un Baltkrieviju saista ilglaicīgas un uzticamas partnerattiecības dažādās nozarēs. Pilsētas mērs ir pārliecināts, ka esošās sadarbības tradīcijas veiksmīgi attīstīsies arī turpmāk, bet kopīgie projekti nāks par labu abu valstu iedzīvotājiem. Tagad, sākoties jaunajam plānošanas periodam struktūra fonda līdzekļos, meklēsim kopīgos projektus pārrobežu sadarbības attīstībai un, protams, ka pievērsīsim uzmanību gan pilsētas darbam ar mūsu draugiem un kaimiņiem Baltkrievijā, gan pilsētas iedzīvotāju un uzņēmēju aktivitāšu atbalstīšanai, bet sevišķi skatīsimies, kā attīstīsies tādas pilsētai un arī valstī strateģiski svarīgas sfēras, tā kā tranzīts, kā dzelzceļa izmantošana, kā kravu plūsma no Baltkrievijas uz Latvijas ostām, kas ir izdevīgi abām valstīm, abu valstu iedzīvotājiem. Kā jau zināms, 23. un 24. aprīlī Daugavpilī notiks trešā starptautiskā turisma konference. Tās organizatori lūdza ģenerāla konsula palīdzību Baltkrievijas turisma operatoru piesaistē, kas pašlaik strādā vai plāno piedāvāt savus pakalpojumus Latgales tirgū. Tikšanās noslēgumā domas priekšsēdētājs pasniedza Klimova kungam informatīvos materiālus par Daugavpili, kā arī ielūgumu piedalīties pilsētas 740. Gada dienas svinībās šī gada jūnijā. Tuvākajā laikā ģenerālkonsuls plāno vizītes uz konsulāta apgabala pašvaldībām.